Tomēr cits stāsts ir par gadījumu, kurā nav precīzas finiša atzīmes, kas ļauti apjaust noietā ceļa garumu. Pēc debijas pasaules kausa izcīņā Latvijas gada basketbolista Kitija Laksa atgriezās ASV, kur ikdienā viņa pārstāv Dienvidfloridas universitāti. Sezonas pats sākums, bet diemžēl Kitijai Laksai tas bija neveiksmīgs. Trešajā sezonas spēlē viņa pārāva krustiniskās saites un menisku. Šobrīd viņai nāks izlaist sezonu un iziet rehabilitāciju. Mastīcama arī viņas dalība Eiropas čempionātā Rīgā šajā vasarā. Par to, kā šobrīd jūtās Kitija Laksa, mēs noskaidrosim sarunā, zvanot uz Tampu, Floridā. Labs rīts vai labs vakars no Latvijas skatī? Labdien, labrīt, labvakar! Cik bieži izdodas parunāt latviešu mēlē tagad? Pēdējā laikā jau īstenībā vairāk, par cik man ir divas latviešu komandas biedrenes. Sanāk diezgan. Tev šobrīd vajadzētu atrasties laukumā, bet piespēdi kārtā nāksies, diemžēl, iztikt kādu laiku bez basketbola. Vai tu esi aprudis ar šo domu? Ar to aprast nav bijis iespējams, bet esmu pielāgojusies pagājuši 9 nedēļas, arī jau 9 nedēļas un pāris dienas, kopš mans operācijas, kopš traumas. Nācies to tā sadzīvot ar to visu. Tu minēji, video, kurā redzams brīdis, kad satraumējies, tu esi noskatījusies vairākas reizes, bet konkrēti tajā brīdī jau apzinājies, ka būs traki? ka būs un cenzēts? Jā, tu uzreiz. Jo bija asa sāpes, ļoti liela sāpes uzreiz, nokrita zemes saķēra celi. Zināju, ka uzreiz, ka būs slikti, jo, nu, protams, visi apkārtie, visi dakteri uzreiz man nonesa un teica, ka, nu, kopš, pirms mēs neesam nekādas pārbaudes izdarījuši, nekādus liekus secinājumus nekā nevajadzētu veikt. Bet es zināju, ka nu nav labi, jo kāju iztaisnot nevarēju, uzlikt tā kā svaru uz kājas, paiet neko tāds nevarēju un bija. Bija interesants tās pirmās dienas, ka tu... Nezinu, ej gulēt un pamosties un liek no slikta sāpuma pamodies no murga, bet no gulīši tā nav. Nevar iztēloties tās sāpes, kuras to brīdi izcieta, bet kas bija pats grūtākais tajā vakarā? Smagākais, man liekas, tajā brīdī, kad es satraumējos. Jā, protams, tā apziņa trauma, kad no, saprat, ka basketbols tā kā brīdi man ir iepauzēts. Tas laikam bija tā pirmā doma, kas man galvā, pa galvu maisījās. Bet tad uzreiz tas tā varbūt jocīgi, muķīgi skan, bet man bija pats grūtākais bija saprast un izdomāt, kā to man ģimenei pateikt. Jo es zinu, ka viņi man dzīvo līdzi, pārdzīvo līdzi. Man bija grūti piezinīt mammai un pateikt, jo to spēle tiešai nerādīja. Arī nekas cits nebija īsti pieejams. Tā bija trešā sezonas spēle un... Nezinu, man bija grūti to pavēstīt savai ģimenei, savam tā kā dziļākajiem un labākajiem un uzticamākajiem atbalstam to arī tā pavēstīt. Kas tev šajā brīdī palīdz virzīties uz priekšu, jo runa nav tikai par fizisku traumu, bet manuprāt vairāk par spēju mentāli tikt pāri šim dzīves posmam? Man ir ļoti labi cilvēki apkārt, kas man palīdzējuši. Gan komandā, gan arī pirms operācijas arī mamma divām nedēļām atbrauca, ļoti palīdzēja. Tas pats arī sporta psihologs, kur mums ir pieejams šeit universitātē uz vietas, ar kur man ir labs attiecības. Un tas atbalsts, un kas man kā palīdz iet uz priekšu un atgūties, man ir ļoti liels, par ko es noteikti nevarētu sūdzēties un par ko es ļoti arī pateicīju. Kā rehabilitācijas laikā izrit tava ikdiena? Ikdienā no rītiem ir dodos uz vienu no rehabilitācijas centriem, vai tas ir strādāt tiem, kas ir mūsu skolā cilvēkiem, vai arī dodos, var teikt, papildus pie citiem ekspertiem ikdienā. Arī tieši to pašu kājas locīšanu, kājas spēku, strādājumu, dažādu vingrinājumu. Spēju kājas salocīt pilnam apjomam, kā normāli cilvēki to spēj izdarīt, jo es to vēl nevaru izdarīt. Jo, piemēram, papēdi pie tībēna pieli, es nevaru vēl. Tas tā kā ir uz ko šobrīd mēs ejam. Var atzīt, ka mana dzīve un pasaule varbūt tiešām griežās ap to celu šobrīd, bet tāpēc laikā atrod brīvo laiku, lai saskatos ar draugiem, lai izbaudītu savu brīvdienu, kas man arī tiek šad un tad piešķir. Varbūt, lai izdēļot esošo ikdienu, esi tikus pie kādiem jauniem hobijiem? Adīt bluži neesmu sākus, nē.
īstenībā smieklīgi vēl neesmu to izdarījis, bet es gribu kaut kādu instrumentu iemācīties spēlēt, lai cik muļķīgs izklausītos. Bet tā ir pagaidām tā kā ideja, es vēl nav īstenots. Grāmatas ir mēs lasījis, tās arī turpinu lasīt. Laikam vairāk laika ir kaut kāds seriāls muļķīgs skatīties, iziepju operas, kam varbūt sezonas laikā nebija tik daudz laika. Paldies, Kitī, ka atvēlēji laiku un vēl patiesi veiksmīgu veseļošanos. Tu jau ar savu raksturu esi parādījis, ka spēji tikt galā ar daudzām lietām, un manuprāt, šī pieredze būs viena no tām, kura padarīs tevi tikai spēcīgāku. Vēls paldies, paldies par sarunu, un protams, es vēlos pasveicināt savu mīļo ģimeni, mammu, tēti un mīļo brāli ar sievu, kuriem ir piedzimis dēliņš. Tā kā mums ģimenē ir papildinājums Aleks Laksa. Jā, visiem tas ir jāzina. Jauns ģimenes locis, kur nevar sagaidīt, kad satikšu un patvarēšu personīgi sevi iepazīstināt. Īsto. Paldies, Kitī. Paldies.